Re, viss ēters ir te! Bet iespaidīgākos postījumus pēdējās 5 gadus lielākās Lietuvas ir radījušas Vidzemes austrumos. Par to liecina aplūduši lauki, izskaloti ceļi un arī sabrucis tilts Alūksnes novadā. Vai to visu varēja novērst? Viedokļi atšķiras. Turpina Dinija Jemeljānova. Šodien Vidzemes austrumos iespīd saule. Lietuvu postījumus vietēji apzina kopš rīta pirmajām stundām. Šādām Lietuvām tiešām ir teju vai neiespējami sagatavoties. To apliecina notikušais Zeltiņos Alūksnes novadā, kur naktī sabrucis slūžu tilts, kurš remontu piedzīvoja vien pirms 6 gadiem. Aina baisa nav tikai šeit, aina baisa ir arī augstā, kur mums ir atslēgtas vismaz 10 saimniecības, kur ir pļavas pilnīgi pilnas. Un ir augšā, augštece ir arī izrauta caurteka, kura ir likta 3 gadi atpakaļ meliorācijas projekta ietvaros. Un arī tā ir aiznesta 30 metri tālāk un ļoti, ļoti daudz ir izskalots. Šobrīd tiek meklēts risinājums, kā minēto 10 saimniecību iedzīvotājiem rasta izeju no aplūdušās teritorijas. Tiesa evakuēt šos cilvēkus nav nepieciešams. Savukārt sabrukušais tilts nērtības radīs tiem, kas to bija ieraduši šķērsot kājām otrā ciema pusē, pretējā aplūdušās Melnupes krastā, ar auto var nokļūt pa citu netālu esošu tiltu. Tilta uzraudzīšanā šobrīd iesaistījušies arī vietējie iedzīvotāji. Šeit pamatīgi aplūdušas govju ganības, bet Jaunannes pagastā labības lauki. Tur pa malu meža malu te kupe, ar kuru, kura protams, arī ir viņai ir vajadzība pēc viņas iztīrīšanas, jo tā ir valsts nozīmes meliorācijas sistēma. Ir problēmas ar trubu galu atrakšanu jau, jo viņi ir zem dūņām. Līdz ar to pieļauju, ka daļa lauka tās peļķes tik ātri nenosūksies. Šis ar vasaras kviešiem nosētais lauks aplūdis apmēram 25 hektāru lielā platībā. Tiesa zemnieks to bija apdrošinājis. Zemnieku saima komentē, ka salīdzinot ar laiku pirms 5 līdz 6 gadiem, zemnieku izpratne par sējumu apdrošināšanu ir būtiski augusi. Cik daudziem nāksies prasīt atlīdzību, vēl gan ir pārgrizlēst. Šodien plūdu postījumus turpināja apzināt arī Latvijas valsts ceļi, citas pašvaldības un valsts iestādes. Dinija Jemeljānova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.